Mēs sadalas tīklus esam atbildīgi par vairāk kā 90 tūkstošu kilometriem elektru tīklu un miljonus klientiem. Lai to pārvaldītu efektīvi, moderni un mobili, mums ir nepieciešami dažādi rīki. Viens no tiem ir UTG, kas palīdz mums strādāt gan birojā, gan ārpustā. UTG, jeb Utility to Go, ir rīks, ko darbinieks vienmēr un visur var paņemt līdzi savā kabatā. Viedierīcē meistars redz darba uzdevumus, kolēģu atrašanās vietu un elektrotīklu kopumā. Agrāk defektus elektrotīklā atzīmēja uz papīra izdrukām, pēc tam devās uz ofisu, kur vēlreiz visu informāciju ievadīja sistēmā. Tagad, pateicoties UTG, šo darbu var paveikt uzreiz, atrodoties objektā. UTG var apgūt ik viens, un darbs kļūst ar vien interesantāks. Apmierināts klients ir informēts klients. Elektroapgādes pārtraukuma gadījumā ar UTG mēs varam klientam ātrāk paziņot gan par bojājumu, gan par elektrības padeves atjaunošanu. Mēs varam daudz efektīvāk izsekot visa elektrotīkla drošības stāvoklim un laicīgi novērst problēmas. Klientam elektroenerģijas padeve tiek atjaunota ātrāk. UTG ir tikai viens no digitālajiem risinājumiem, ko izmantojam ikdienā, kas padara mūs mobilāks, efektīvāks, dabai draudzīgāks, jo izmantojam stipri mazāk papīru un vēl tuvāks klientiem.